Re! Viss ēters ir te! Ikgadējais Latvijas skolēnu mācību uzņēmums tirgošanās pasākums Cits bazārs sāks šodien un ilgs līdz pat 7. martam. Kādas tendences redzams jauniešu biznesa idejās? To tadēļ mēs jautāsim Junior Achievement Latviju vadītājiem Jānim Krivānam un diviem skolēnu mācību uzņēmuma Board Wars dalībniekiem Albertam Duntavam un Artim Ķemtavanim. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Nu, izmantosim iespēju, ka pie mums sēž jaunā paudze nākotnes uzņēmēju un pajautāsim par to, kas šobrīd notiek aiz mūsu valsts robežām, ar kādām sajūtām šobrīd jūs raugāties uz tiem procesiem, kas notiek. Sauksim īstajos vārdos karu Ukrainā. Albert, varbūt jūs? Es domāju, ka ir pareizi to, ko izdarīja Eiropa un to, ko pareizi izdarīja arī pārējās sporta līgas un principā futbolu FIFA, kas ir NBA un NHL, ar domu, ka mēs arī ietekmējam sportistus. Tā ir tuvāk tēma man, es pats esmu futbolists, un es tieši tāpēc arī uz to vairāk esmu ieciklējies. Tāpēc jā, es domāju, ka ir tikai pareizi, ka ne tikai tiek, tā teikt, sodīti paši Krievi jeb Kremlis, tad arī tauta cieši un arī sportisti. Ar kā jaunieši jūtās šobrīd? Apdraudēts, manuprāt, ir ļoti daudz runas par to, kas notiks, ja Krievi iebruks Latvijā. Tas varbūt izklausās nerealistiski, varbūt realistiski, bet tomēr jā, par to viens laiku stundās ir runas. Tas ir galvenais saruna temats. Un, jā. Jāni, bēgļu gaitās, protams, ir spiestas doties tūkstošiem ukraiņu ģimenes. Vai šobrīd ir tiek runāts un darīts, kas tāds, ko teiksim, šos jauniešus, kas nonāks mūsu valstīs, nu varētu iesaistīt līdzīga? Līdzīgos projektos, kā teiksim, ja, šie paši startē. Jā, jūs arī precīzi sakat, kopumā šogad Junior Achievement Worldwide nominēts Nobela miera prēmijai, un tas arī ir bijis faktors, kāpēc, jo Junior Achievement, neskatoties uz politiskajiem apstākļiem, kariem, ir darbojies 100 gadus valstīs, kurās mēs esam, un arī Latvijā un Eiropā mēs šobrīd intensīvi domājam un strādājam pie kopējas stratēģijas, kā mēs iesaistīsim jauniešus, kā palīdzēsim arī viņiem nodrošināt mācību materiālus, aprīkojumu, un šobrīd tiek vākti arī ziedojumi tieši šādam mērķim, jauniešiem un izglītībai. Un tas tiek koordināts Eiropas līmenī, un arī Latvijā mēs šeit šodien šo citu bazāru dienu laikā aicināsim skolēnus, daļu no peļņas, brīvprātīgi, protams, ziedot tieši šim te mērķim. Nu ko, bet cits bazārs sākas, skolēni ar savām skolēnu mācību uzņēmumu idejām, izstrādātajiem produktiem, ir kādas īpašas tendences, kas šogad būs pamanāmas? Atkal es varētu teikt, ka mums ir prieks par to, ka ir tehnoloģiskie uzņēmumi. Vairāk nekā citus gadus tie uzņēmumi gan šajā gadījumā ir pat tādi kā prototipa līmeņa uzņēmumi, bet vismaz tā tendence ir, kad viņi domā jau par plašākām lietām, ne tikai ko tūlītai saražot un pārdot, bet jau kas zina, nonāk pēc gadiem pieciem kļūt par pirmo vienradzi. Tātad, piemēram, ir aplikācijas, dažāda veida mobilās aplikācijas, kā viena no tām, kas atzīta arī ļoti veiksmīgi tieši jauniešu darba tirgumu orientēta, kurā darba devēji var publicēt vakances tikai un vienīgi, kas ir gan īstermiņa, gan arī tās, kuras ir orientētas uz jauniešiem, kur nav vajadzīga obligāta augstākā izglītība. Šāda veida platforma. Vai dažādi digitālie tehnoloģijas rīki, piemēram, pie jūsu mantām, kas jums pazūd biežāk, piesprožams čips, kurš signalizē līdz, ko jūs izejiet no mājas, piemēram, atslēgas vai mobilais, labi, tas mobilais telefons nebūs šajā gadījumā, atslēgas vai kādas lietas, kas jums jāņem līdz uz darbu, un jūs viņas neesat paņēmuši, viņas signalizē. Galvenais čipu nepazaudēt. Tieši tā. Čipu vajadzēs. Albert, Arti, nu, mēs it kā redzām kaut ko saprotamu uz galdu, bet tomēr kaut kādā dīvainākā neierastākā konfigurācijā. Kas tur ir un kā līdz šai biznesa savai ideja esat nonākuši? Nu, tātad mūsu pamatideja esam skolā mācību uzņēmumam bija izveidot uzņēmumu, kuru mēs varēsim izmantot arī kā galda spēli, ko mēs varētu skolā izmantot, jums ir diezgan daudz brīvā laika. Un, nu jā, un saistībā ar šahu, tad tas ir četrspēlētājs šahs, bet tieši pēdējos divos gados šahā ir bijis tāds kā uzplauksnījums, tāds kā varētu teikt kā otra elpa. Viņi ir gan pasaulē, gan Latvijā, un tīpaši arī sevērēkam tieši mūsu vecumā, kādi 18-17 gadi. Queen's Gambit?
Arī, jā, un pats fakts, ka tika vairāk parādīt tieši digitālo vidi un bija jāatrod jaunu veidu, kā sevi izklādēt, un šaks ir tāds, kas sasaist cilvēks, manuprāt, kopā. Kurā klasē jūs mācāties? 11. Man kaut kā tā frāze aizķērās diezgan daudz brīvā laika, Albert, tiešām tā ir? pēdējā laikā, jā. Es domāju, ka sēdēšana mājās mums ir novedusi līdz alternatīvu meklēšanai. Un jā, es pats esmu ļoti priecīgs, ka mums ir attīstījies šāds projekts. Īstenībā pats uzņēmums ir ļoti jauns. Mēs esam principā trīs nedēļas, nu tā teikt, uz Junior Achievement ceļa. Un jā, mēs esam izveidojuši savu reklāmu, mēs esam pieteikušies pavasara bazāram. Mēs esam veiksmīgi iekļuvuši iekšā un Ar ko labs ir šis produkts? Jo, nu, skaidrs, kāds produkts, tas tomēr ir jāpārdod. Jā, mūsuprāt, šaks vēsturiski ir bijis tāds elitārs, konkurētspējīgs sportveids, kuriem ar vajag uzvarēt, bet mēs klasēšos ļoti bieži spēlējam. Un tas arī, kad mēs spēlējam, jūs noņemat šo smalus, piekabes var spēlēt 8-8 parasto šaku. Šādi. Un tādā veidā, tad viņš ir ļoti tāds konkurētspējīgs un vienmēr ir tā kā, kurš būs gudrāks, kurš apspēlēs viens otru. Bet, kad mēs spēlējam četri cilvēki, ir tāda ķīmeniskuma sajūta, tāda draudzīguma sajūta, kas dod vairāk priekšākam. Ja jūs spēlējat divatā, kurš parasti uzver? Es. Jā, esat izaicinājuši jau. Nē, mēs ar Jāni īstenībā pirmo reizi tiekamies. Un ir Nu tad vēl būs iespēja. Tagad pabeigsim sarunu. Paņemiet ceturto vēl un komandā aiziet. Vai Jānim pašam jāmeklē kāds palīgs, ja, lai uzvarētu puišus? Jā, tieši tā, noteikti. Nu ko, cits bazārs no šodienas līdz pat 7. martam. Jā. Un kā minējāt, jaunieši arī būs aicināti daļu savu ieņēmumu. Protams, brīvprātīgi, bet arī veltīt atbalstam. Tieši tā. Un es aicinu tad visus ja Latvijas Līpsvītra katalogs iegādāties šīs te produkcijas. Vairāk kā 280 uzņēmumu. Nu, ko, paldies arī par sarunu. Paldies. Jānis Krievāns, Junior Achievement Latvija vadītājs un arī citas bazāras dalībnieki, Alberts Duntavs un Artis Ķempels.